aicinām ikdienu, vērot aizraujošākos mačus un aktuālos sporta notikumus uz lielajiem TV ekrāniem HD kvalitātē Optibet sporta bāros visā Latvijā. Čempionu līga, KHL, NFL, Premjerlīga, NBA, NHL. Atpūties Optibet sporta bāros Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Tukumā un Ventspilī. Optibet sporta bārs LV. Nu, nākamais posms tavā karjerā pēc skonto, iespējams paši lielākie tavu ziedlaiki, Dinamo Kijev. Un šeit aplūkojam uzreiz statistiku, šeit daudz vairāk cipariņu, šo grafiku parādīsim vēlreiz. Kā jau tu pieminējies, pirmie gadi tev bija solīdi. Pašā pirmajā sezonā redzam 5 vārti 11 spēlēs. Arī Čempionu līgā otrajā gadā iesi 2 vārtus, vienu no tiem mēs pret Madrides Real arī nedaudz vēlāk parādīsim. Pēc tam tomēr bija kritums un parunāsim par Kijevu Dinamo laiku tā ilgāk. Gal galā šis ļoti nozīmīgs posms tavā karjerā, spēlē visaugstākajā līmenī, šeit arī uzspēlē Čempionu līgā. Sāksim ar to, kāpēc tieši Kijevas Dinamo? Baumas bija, ka par tevi interesi pēc tās fantastiskā sezonas konto un izlasē pēc daudziem vārtiem bija mežonīgi, milzīgi. Kā īsti bija? Nu, bija tā, kad tīri tā līdz tiem piedāvājumiem bija tikai 3, to jau esam vairāk kā teicis, bija Olimpiakos. Kriļas Vētov no Krievijas un Krievi un no Samars un Dinamo Kijevu. Tad Olimpiakos arī grieķu stilā viņi interesējās, bet jā, nu atbrauc, tad rītā sazvanamies, nākamā dienā nezvan, tad aiznākamā atkal pazvan. Nu tāda interese bija, it kā nopietna interese jau tur pa līgumu gāja, bet nu te viņi uzradās, te viņi pazud. Kriļas Vētov arī bija ļoti nopietna interese. Līgums arī, man liekas, ka bija visizdevīgākais no visām trīs. Naudas vislielākais, jā? Naudas ziņā, jā, bet... Krievija paliek Krievija. Krievija paliek Krievija, jā. Samara īsti tā negribējās, bet nu, tad trešais bija Dinamo Kijev, te prezidents tiešām izrādīja ļoti nopietni interesi. Ar privātu lidmašīnu tev esot atpakaļ, ka pakaļ atbrauc? Jā, tieši atved viņu atsūtījumu prezidents. Tur bija tā, kad bija Čempionu līgas spēle, viņiem izšķirošā, arī Inter, viņiem tas bija decembris, jā, un viņš saka atlidos spēli, paskatīja šovakar mēs spēlējam, bāzi paskatīsies un iepazīsies ar komandu, pilsētu, es saku, bet nu es nepaspēju, saku, kur jums tagad tur 12 vai 1 par dienu, es saku, jums vakarā spēle, kādā veidā es atlidošu, viņš saka, par to neuztraucies, nu, tipu, ļoti tā kā atsūtīt, var lidot. Es saku, nu labi, nu, viņš zigojas jauns puikas, es domāju, ka viņš ākstās vai ko, bet nē, tiešām viņš atsūtīja un mēs aizbraucām mēs ar tēvu un aģenti aizbraucām uz spēli, apskatījām, iepazināmies ar klubu vadību, ar komandu jau un mēs redzējām, cik nopietnas tas līmenis, mēs aizgājām vēl spēli, tur 100 tūkstoši, man liekas, 90 bija atnākuši uz to izšķirošo spēli ar Interu, nu es sapratu, jā, ka nu, būtu fantastika tādā līmenī un tādā komandā spēlēt. Tā principā piekrita viņu nosacījumiem un parakstīja ilgtermiņu līgumu. Surks tādā īstā Ukraiņu stilā nopirka tev, varētu teikt, jā? Arī jā, varētu tā teikt. Nopirka ar to savu vienu gājienu varbūt. Bet nu, viņi tiešām viņi bija tie nopietnākie, viņi visvairāk arī zvanīja, viņi visvairāk arī izrādīja visnopietnāko interesi. Un es tiešām jūtu, ka viņi interesējās un tā nopietnība interesējās un ka es viņiem esmu vajadzīgs. Tāpēc es varbūt pieņēmu lēmumu pa labu Dinamo Kijevai. Bija tev tur ļoti labi laiki, paskatīsimies vienu. Golu pret neviens citu kā Madrides Real. Pašam Kasīliasam tu ielika banku. Nu, es atceros šo spēli, skatījos tiešai, da esot Latvijā. Tajā brīdī es biju ļoti lepns, ka es esmu latvijas. Ja? Man savējais ielika golu Čempionu līgā. Pastāst par savām emocijām. Kāds tev bija šajā brīdī ielikt vārtus pret pašu, neviens citu kā pret pašu Madrides Real? Nezinu, nu varbūt tanī brīdī to tā nenovērtēs, pat pēc spēles mēs bijām diezgan vīlies, ja mēs 2-0 vedām un mēs nospēlējām 2-2, un mums tā uzvara bija ļoti nepieciešama, lai tikt ārā no grupas, lai gan mēs arī pēc spēles vēl saglabājām labas izredzes tikt ārā no grupas, bet tik un tā pēc uzvaras, teiksim, esot vadībā 2-0 un beidzot 2-2 bija mazliet vilšanās sajūta, bet nu, to, ka to golu ļoti tik bieži atcerēsies un visu kaut kur rādīs, to varbūt tanī brīdī es tā nenovērtēju un par to nedomāju. Vai tev ir kāds īpašs ieraksts DVD vai bumba vai krēkls no tās spēles palicis? Nu, laikam, ka nebūs. Varbūt kaut ko DVD ir mājās, lai gan ar visu spēli man jābūt. Nu, var Kasīliasa autogrāfu uz bumbas. Iker parakstīs, no. es iesi tev vārdu, parakstīs Iker. Diemžēl nē. Vai drīzāk tu viņam parakstīji bumbu? Diemžēl nē, neko tādu neizdarīju. Kaut ko veciem krekliem jābūt, bet tieši no tās spēles. Ā, nē, es tanī spēlē, man liekas, samainījos ar kādu, jā, arī nav. Šeit vispār varam aplūkot vairākus tavus vārtus, nu ļoti daudz vārti.
Kievas Dinamo gan līgā, gan kausā. Tā kā viss tas veids, kā tu gūvi vārtus, tas ātrums, vai varam teikt, ka Kievas Dinamo it īpaši pirmajās divās sezonās tu biji savā labākajā sportiskajā formā karjerā. Noteikti, jā, es biju savā labākajā sportiskā formā un tu saki, tev vēlreiz esmu arī paldies tiešām Skonto, kur man bija sagatavojuši un ka es tā viņi arī paši Kijo bija pārsteigt, ka es atbraucu un uzreiz Tu biji tik labs, jā, uzreiz, ka es iekļāvos pamatsastāvā un ka es varēju spēlēt, jo viņi teica paši, ka tas ļoti reti, kad notiek, parasti ir vajadzīgs adaptācijas laiks arī citiem leģionāriem, kas no Balkāniem, no Brazinu, no Dienvidamerikas, kas brauc, tas nav tik vienkārši saprast visu viņu prasības, jo tur tās taktiskās prasības, fiziskās prasības ir ļoti augstas un tā konkurence ir ļoti liela. Tā kā te man jāsaka tiešām paldies Skonto sistēmai, kas sagatavoja un ka varēja iekļauties tik ātri un pamatsastāvā principā no pirmās spēles, jo es tur spēlēju. Nu, pirmajā sezonā tev atzina par Kijevas Dinamo labāko spēlētāju. Šeit tas bija laikam fanu balsojums vai kas tamlīdzīgs. Jebkurā gadījumā tādā konkurence tu tiec atzīst par labāko, nu tad laikam pirmais gads tev īpaši izdevās. Pirmais gads, jā, tiešām ļoti, ļoti labs man izdevās un arī varbūt man mazliet pa pārsteigumu, jo, protams, ka braucot uz turiem bija nobijies no tās konkurences un no tā ar kādiem stāriem man tur kopā nāksies spēlēt un konkurēt, jā, un tādī pašā līmenī arī augstā čempionu līgā, vai es varēšu tur spēlēt vai nevarēšu, bet nu, ļoti veiksmīgi iekļāvos, labi nospēlēju un, protams, ka bija ļoti patīkami. Pirmajā sezonā 5 vārti 11 spēlēs Ukrainas līgā, otrajā sezonā 4 vārti 23 spēlēs, 3 vārti Ukrainas kausā, Čempionu līgā iesit savus vārtus. Kas notika pēc tam, Māri? Daudziem ir šis jautājums. Jā, nu noteikti es daudz arī analizēju un domāju, kāpēc. Vai es, tas, ka es kaut kādus mazināju prasības pret sevi vai kaut ko tādu, es domāju, ka nē. Te vairāk bija citi faktori, viens no tiem faktoriem bija, es diemžēl tur. Otrās sezonas es pirms trešās sezonas es saslimu, man tur smaga angīna, iekavēju visu sagatavošanās posmu, atbraucu pēc antibiotikas bija dzēris divas nedēļas atbraucu un īsti nevarēju vairāk normāli trenēties. Neturēju slodzes un mazliet iekavēju visu to sagatavošanās posmu. Plus vēl bija nomainījies treneris, atnāca Jožefs Sabo. Un es tajā laikā, pirms tam bija Mihaļčenko. Mihaļčenko, ja bijušās vaigas no Ukrainas. Jā, jā. Un pie viņa tev viss bija kārtībā. Pie viņa bija ļoti labi, jā, mums bija ļoti saprašanās labi un viņš man uzticējās tiešām. Tad tieši ar savu atnākšanu tieši otrādi viss mainījās. Es sanācu laikā, tanī laikā aprecējos un viņš saka, viņš bija no tā vecā laika, teiksim tā, cilvēkiem, kuri uzskatīja, ka večiem nav jāprecās, sievietes nevajag tikai futbolu vajag. Jā, kuriem nav jāprecās, ka ir, lai viņam ir tikai futbols un nekas vairāk. Viņš man par to pats acu uz acu teica. Pārējiem, bet puiši bija Dinamo komandā? Nu, nē, nu, bet viņš uzskatīja tieši tas pirmais posms, kad tu esi aprecējies, tad ir vistrākāk, ka mazais tur piedzimst, un kad tu vairāk tur pa ģimeni domā, nevis pa futbolu. Viņš man tur sāka ļoti bieži kritizēt pēc katras spēles preses konferencē. Viņš mani tur atcerējās, kad Verpakovskis vairs nav tās, viņš aprecējās, viņš vairāk pa futbolu nedomā un blablabla. Un man kļūt bija tā, ka es to lasīju un analizēju un tiešām sāku ticēt tam, es domāju, laikam tiešām, jā, var būt, kad, nu, kāpēc tā, vai es tiešām slikt sāku spēlēt un kāpēc es tā izdarīju un sāku tiešām ticēt viņam. Un, tas bija tas, man liekas, kas man traucēja un te pazuda tā ticība saviem spēkiem, pazuda pašpārliecinātība, kas man bija, vai pārliecība, teiksim tā, nevis pašpārliecinātība. Un viens spēle neiesit otru, plus tā slimība, un tā kaut ko kaut kādā brīdī nenoticēja sev, lai gan, teiksim tā, es arī, tā varbūt tas tad latviešu daba, ja, kad, ko tad mēs tur latviešu? Es bet jau nesakot zobus un necīnies līdz jā, galam, bet tā. Jā, man likās, nu jā, tiešām viņa laikam viņš tur runā pareizi, tur tas ir stiprāks arī pa manīm, ko tad es, un kaut ko pietrūkt tā sportiskais niknums, varbūt agresivitāte, jā, jo, jā. Piemēram, labs piemērs vienmēr mani bijuši tie Dienvidamerikāņi, Balkāni, kuri viņiem treneris kaut ko saka, viņi saka, klausies, ko tu man te stāsti, es zinu, ka es esmu stiprāks, es esmu labāks, jā, un vai arī konkurents, nu kas tas pa konkurentu, viņš neko nevar izdarīt, ot, pasties uz mani. Viņiem ir tā nekaunība. Jā, viņiem ir tā nekaunība, tieši jā. Tā sportiskā nekaunība, varbūt, kas mums, tieši man arī tajā konkrētajā brīdī pietrūk, un es domāju, tas bija tas galvenais, kāpēc pēc tam man tik veiksmīgi vairs negāja tur. Tad tev vairāk bija konflikts tieši ar treneru, nevis ar prezidentu? Vai ar Sursku arī bija kaut kāds domstarpības? Ar Sursku tur sanāca tāda muļķīga situācija, kad
principā līdz tam man bija labas attiecības ar viņu, bet tur vienā spēlē mēs spēlējām ar Madrides Reālu izbraukumā un, diemžēl, mēs tur es biju maiņā un mēs tā bija trešā vai ceturtā sezona. Man tur es jau biju dziļā maiņā un man tur uz laukumu nelai. Mēs Santiago Bernabeu spēlējām un maiņā es sildījos un tur bija vēl viens Rodolfo brazīlietis. Un viņš, Robinho, tajā laikā arī bija Reālā, viņš arī sildījās. Un viņi tur savā starpā kaut ko jokojās un smējās, un es uz viņiem paskatījos un arī pasmaidīju. Un, diemžēl, Surkisam no tribīnes iekrita tas mans smaids pie 0-5. Un viņš saprata, ka es smaidu par to komandas zaudējumu. Un, protams, ka varbūt nebija labi, ka es tur smaidīju pie tādu zaudējumu, bet nu, tas tiešām nekādīgi nebija. Domāts par mūsu spēles rezultātu vai par mūsu komandu, bet es par tiem Brazīlijiem, viņi tur niemās kaut ko savā starpā, jo sanāca, ka viņi tur sildījās blakus, mēs varējām sildīties blakus. Bet nu, viņš neredzēja, ka viņi smaida, viņš tik redzēja, ka es, un pēc tā, jā, nu, tad var teikt, ka es arī biju viņa melnajā sarakstā. Tad, principā, pēdējos divos gados treneris kopā ar prezidentu tev jau sāka tā kā stumt ārā no komandas, jā? Nu, jā, tur, diemžēl, sāka stumt ārā, un lai cik arī es gribēju pierādīt, lai cik es arī tur centos gan treniņos, gan arī dublieros, tur, diemžēl... Tad arī nebija motivācija? Tu tikko iesit vārds Reālam, tagad tev pie dublieriem jāspēlē. Nu, protams, ka tas bija ļoti nepatīkami, tas bija tāds liels kāpiens uz leju, bet es tik un tā sakot zobs, un es teicu, sev uzstādīju savu mērķi tikt atpakaļ pamatsastāvā, cīnījos tur un plēsos un centos pierādīt, bet, diemžēl, tur tā konkurence ir ļoti liela, tur neviens negaida, tur uzreiz jau ir nākamais, nevis nākamais, bet nākamie pieci aiz tevīm, kas ir gatavi to vietu tā vēl aizņemt. Tikot top formā, tikot ne fiziski, ne psiholoģiski vēl apēdi. Otra šans tev nedod, tu izkrīt ārā un viss tur uzreiz ir nākamais, kam dod šans un ar to viss arī beidzās, jo tas, teiksim, tas spēlētāja resurs ir tik liels, kad viņi negaida, ja, kad tu atgūs formu vai kad tu sapratīji savas kļūdas, tur uzreiz aiz durvīm stāv nākamais un viņš nāk iekšā. Jā, nu, lai gan kā arī es centos, man nesanāca viņiem to pierādīt, nu, es sapratu, ka nav jēga vairāk tur cīnīties, un tad es teicu, ka es gribu braukt kaut ko īrē, laidiet man prom.